Tas brīdis vispār tāds, ka es atskatos atpakaļ, man liekas, ka viņš tāds tā kā tādā migliņā mazliet, jo tikko piedzimis bērns un otram bērnam ir 3 gadi un ir vīrs, kuram diagnozē vēzi. Es jau biju laikam tādā pēcdzemdību eforijā, kad man likās, ka visu ir iespējams izdarīt, visam ir iespējams iziet cauri, un tāds mātišķais instinkts laikam par to rūpētos, par to zīdēni, man likās, ka es par visiem pārējiem arī varu parūpēties tajā brīdī, un nu, gan jau būs labi. Kristīna Reinberga ir interjera arhitekte, divu meitu māma un sabiedriskā labuma organizācijas Hospice LV brīvprātīgā. Hospice sniedz paliatīvās aprūpes pakalpojumus. Tas nozīmē profesionālas aprūpes, psiholoģisku un jebkāda cita veida atbalstu cilvēkiem un viņu ģimenes locekļiem brīdī, kad zināms, cilvēks no šīs pasaules drīz aizies. Hospice būtība ir saulēni aiziet aiz saulē. Brīdī, kad šādā situācijā nonāca Kristīna un viņas tuvākais cilvēks, Latvijā hospisa vēl nebija. Es esmu bijusi blakus 6 gadus blakus smagi slimam cilvēkam, vīram, kad mēs konstatējām to, ka viņam ir vēzis. Tas bija 2012. Gads. Tas notika ļoti, ļoti nejauši, pateicoties mūsu otrai meitai, kura nāca tajā brīdī pasaulē. Mēs gaidījām meitu, man bija jādzemdē, un vīrs gribēja piedalīties dzemdībās, un viņam bija jāuztais plaušu rengens, un tajā plaušu rengenā parādījās, ka viņam ir kaut kāds veidojums. Tajā brīdī mēs vēl nezinājām, kas tas ir, bet burtiski pēc pāris dienām uztaisot atkārtotus rentgenus, mēs sapratām, ka nav labi. Kas tieši nav labi, nav zināms, bet tā trauksmīte jau bija. Un tad, kad meitai bija 2 nedēļas aptuveni tajā laika posmā, mēs uzzinājām, ka viņam ir non-Hodgkina limfoma agresīvā stadijā un jau 4. Stadija. Un pa lielam tur ārstēšanas iespējas bija ļoti, ļoti, ļoti mazas tajā brīdī. Ļoti ātri mēs sapratām, ka mēs esam 4. Tajā laikā mana mamma un māsa dzīvoja ārpus Latvijas, Maks vīrs, viņš no Igaunijas, viņš bija no Igaunijas, līdz ar to arī visa viņa ģimene ir Igaunijā. Un mums īstenībā nebija ilgi jādomā, ikdienā mēs to visu pacelt paši nevaram. Mums bija vienkārši jāgriežās pēc palīdzības pie ģimenes. Es pateiktu, nevis es izdomāju, bet vīram ļoti gribējās braukt kaut kur. Es arī saprotu, jo atrodoties tādā smagā stāvoklī ar slimību, pēkšņi ārpus laivas, ārpus savas ikdienas kaut kādas nodarbošanās, jo viņš uzreiz momentāli saprata, ka viņš šobrīd strādāt nevar. Viņš atdeva tās kompānijas, kas viņam tajā brīdī bija, pārrakstīja visu, ko viņš varēja, un pievērstās 100% savai veselībai. Un tad mēs pieņēmām lēmumu, sapakojām mantas un pārvācāmies pie manas ģimenes. Tas mainīja, jo mēs pēkšņi sapratām, ka tūlīt drīz mēs nebūsim vieni paši. Tūlīt mēs varēsim ar kādu dalīt to atbildību rūpes par bērnu audzināšanu. Mums trūka, ka kāds par mums mazliet parūpējās tajā brīdī, kad mēs mēģinām izstudēt un saprast, ko tad darīt ar vīru veselību. Tajā brīdī, tad, kad tu esi tajā, nav jau jautājumi, tu jau nevar izskāpt vienkārši esi tajā situācijā un cīnies ar to situāciju. Tās domas un sajūtas ir ļoti daudzpusīgas. Es atceros vienu sajūtu, kurā es tik ļoti ilgi iedzīvojos, no kuras man bija grūti tikt vaļā, es dzīvoju šodien. Es biju iemācījusies dzīvot tikai ar vienu dienu, nedomājot par to, kas būs rīt, kas būs parīt, kas būs aizparīt. Un tas man ļoti daudz palīdzēja. Es biju laimīgi par katru dienu. Par katru dienu tas, kas mums visiem kopā bija dota, es biju ļoti, ļoti pateicīgi par katru dienu. Un tad savukārt, kad vīrs nomira, man bija ļoti grūti iemācīties dzīvot un mazliet plānot, iemācīt sevi plānot uz 2 gadiem uz priekšu, uz 5 gadiem uz priekšu. Tas bija kaut kas tāds, kas bija pa jaunam jāiemācās.
Tāpēc es domāju, ka viens no iemesliem, kāpēc es hospisā esmu un cenšos izbrīvēties vairāk un vairāk laika, lai palīdzētu, jo ir tik daudz ikdienas vienkārši aprūpes lietas, kuras man prasīja vairākus mēnešus, pat citreiz pusgadu izburties cauri un saprast, kas tas tāds ir un kas man tajā situācijā ir jādara. Un citreiz varbūt sākumā bija kaut kāds neveiksmīgi mēģinājumi un tikai tad tu atrod to pareizo veidu vai pieeju. Liela daļa hospisa aprūpes balstās brīvprātīgajos. Protams, te ir medicīnas māsas un profesionāli aprūpētāji, kas apkopj slimo cilvēku. Ir kapelāns un psihologs, taču liela daļa rūpju saistās ar ikdienišķām lietām, kuras nepieciešamas gan slimniekam, gan viņa tuviniekiem. Aprunāties, ieliet kafiju vai izvest dārzā, ļaut tuviniekam pagulēt, kamēr slimnieks ir aprūpēts. Sveiki, labdien, Elita! Beidzot klātienē, citādi pa telefonu. Kristīna šobrīd dara tieši to. Kā hospisa brīvprātīgā, viņa reizēm dodas pie kāda slimnieka vai viņa ģimenes, lai vienkārši parunātos. Mani sauc Kristīne. Es esmu arī no hospisa brīvprātīgā. Atnāc pie jums ciemos, sveicināties, iepazīties, parunāt, uzzināt, kā jums iet. Man iet diezgan labi. Diezgan labi. Man prieks dzirdēt. Man tiešām prieks dzirdēt. Tagad es beidzot varu sākt elpot un es varu sākt domāt normāli naktīs gulēt. Nu, tas kontrasts ir ļoti dramatisks, jo es cīnījos diezgan ilgi viena pati. Un vīra veselība, teiksim, ja pagājušā gada augustā viņš vēl gāja ar trolīti, tad decembrī es viņu vedu jau pie ārsta ratiņkrēslā. Un martā pie ārsta es jau gāju viena pati, jo es viņu nevaru aizcilāt līdz mašīnai un tālāk. Un no maija viņš ir kļuvis vispār guļošs. Dzīve ar hospisu ir pilnīgi dzīve saulītē, un dzīve bez hospisu tas ir kaut kas melns, tumšs, sāpīgs, briesmīgs, pazemojošs un tā tālāk. Atbrauc apskatīties uz vietas. Nākamā dienā man bija gulta, krēslas, galds un meitene. Šī jaukā meitene, kura atnāk un pasaka labdien, es tagad būšu jūsu rokas. Tev atņem visus tavas mokas, nu, tas ir neaprakstām. Un tagad jau redz, kā es labi izskatos. Es esmu atpūtusies, es beidzot varu kaut ko padarīt savai veselībai. Un man pat gribas teikt, protams, 60% ir palīdzība viņam, ja? Bet 40% vai pat puse ir palīdzība mājiniekiem. Jā. Arī jau mums ieņģeris. Jā, mums ir eņģelis no hospisa. Jā. Es jau domāju, man jāpļūst gresidīgai. Jā. Ka nevis mani viņš sauc par eņģeli. Bet nu ko darīs, ja hospisiem arī ir eņģeli, nu ko tad es tur varu darīt? Es īstenībā ļoti priecājos par to, ka tas, kad kaut kā, kad cilvēkiem apkārt ir atbalsts vairāk nekā man tajā brīdī bija. Un nesen tieši mums bija hospisa otrā līmeņa apmācības, kurās es biju tieši par tādu ikdienišķu aprūpi, guļošā cilvēka aprūpi. Un mums uz ekrāna rāda guļošā cilvēka pozicionēšanu vai guļošā cilvēka pārģērbšanu, apmazgāšanu. Un, godīgi sakot, man sāka birt asars, jo tam visam es gāju būros cauri pati, meklējot, studējot, pētot, kā to darīt. Un man likās, ja man kāds tajā brīdī iedot šādi un pastāstīt, kas tas tāds ir, cik tas ir svarīgi pareizi pozicionēt cilvēku, cik tas ir svarīgi pareizi apmazgāt. Es iekonomētu veselu kaudz ar laiku, es iekonomētu sev stresa mirkļus, vīram stresa mirkļus ģimenei apkārtējai, jo mūsu gadījumā no tiem 6 gadiem, ko vīrs slimoja tādā smagā stāvoklī, 4 viņš bija paralizēts un pilnīgi guļošā stāvoklī uz guldus, nu, tā, ka viņš arī īsti sēdēt nevarēja. Tas nozīmē, ka tā pozicionēšana tajā brīdī bija ļoti svarīga. Tas nozīmē, kas tas tāds ir izgulējums, mēs sapratām tikai tad, kad tas jau arī notika, vai ne? Neviens mūs nebrīdināja. Tik ilgstoši ir bijis tādā vidē un tik ļoti labi apzinies, kas ir vajadzīgs un kas trūkst, tad es nevaru vienkārši to savu pieredzi nolikt malā un ikdienā neko nedarīt. Tad man liekas, ka tas viss ir vienkārši pa tukšo, nu, es nevaru teikt, ka pa tukšo, bet tad visu es esmu to pieredzi sapakojis, nolikus malā un neviens pie viņas netiek. Stāstot par to, es jūtu tā kā tā pieredze, viņa vienkārši dzīvo tālāk.
Kristīna domā, ka mūsu sabiedrība pagaidām nav gatava brīvi un nepiespiesti runāt par nāvi. Pāris dienas pirms vīrs aizgāja, man zvanīja radinieki, ļoti tuvi radinieki, un teica, vai nu tu tagad izsauc ātro palīdzību, vai nu mēs tur zvanīsim policijai. Un es viņam prasu, kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš ir ļoti smagā stāvoklī, viņam vajag uz slimnīcu, viņam vajag to un šito un to un to. Es jautāju, bet ko tas līdzēs? Nu, tāpēc, kad viņam tur dakteri palīdzēs. Nu, labi, palīdzēs, iedos vēl divas dienas, trīs, četras dienas, bet vai tas ir to vērts? Nu, ja viņam ir labi mājās, viņš jūtas labi tā, man nav baili. Un tad cilvēki bieži vien pārprot. Viņam liekas, ka tā ir kaut kāda bezatbildība. Vai viņiem liekas, kad kaut kas nav labi un ir obligāti, jo mums ir kaut kāds pieņems tas stereotips, vai ne? Ja ir ļoti slikti, tad labāk to atdot daktera rokās, un daktera noteikti zinās, ko ar to darīt, vai ne? Bet mēs tā kā neesam pieraduši būt atbildīgi par šādām situācijām. Hospis jau ir kaut kas tāds, tas ir pa vidu starp slimnīcu un pa vidu starp aiziešanas un mājās, nebūtu visiem nevajag iet cauri tam, kam mēs gājam. Es neiesaku tiešām nevienam, ja tas ir ļoti, ļoti, ļoti smagi un smags ikdienas darbs. Un ja ir atbalsts, tad jā, bet ja jūs paši tā kuļaties cauri, tas nav viegli. Un nevienmēr tā ikdienas dzīves vieta ir tam piemērota. Nevienmēr tuviniekiem ir tik daudz spēku, lai redzētu, cik slikti, cik smagi var aiziet tas tuvinieks, vai ne? Un tam nav, ja cilvēks nav gatavs, tam nav jāiet cauri. Hospis ir tas, kas dod to drošo sajūtu. Hospis, kas ir atbalsts, hospis, kas pamāca un pastāsta. Un ir tajā brīdī, kad tas tuvinieks nevar, kad tam tuviniekam ir emocionāla krīze vai tam tuviniekam ir jāatvelk kalpu, tad hospis ir tajā brīdī tur un palīdz. Noteikti es domāju, kad iedzīvosies. Un ja mēs ņemam, kad visur pasaulē hospis praksa ir absolūta normāla lieta, tas ir kaut kas, kas ir sagatavots valsts līmenī, nu sakārtots, vai ne, tad mums Latvijā tāda nav tieši neviena. Nu, ļoti žēl, ka tā ir. Ļoti, ļoti žēl. Abrīnojamo gaišumu un mieru, kas ir Kristīnā, viņai dod arī spēks, kas bija nepieciešams bērnu dēļ. Ja man tie bērni nebūtu, tas tāds raugs, kāpēc man katru dienu ir tā saņemties, varbūt tas tā, nu, tā skan, bet īstenībā tas ir iemesls, kāpēc tad to visu situāciju ir jātur tā, kā viņi jātur, vai ne? Ja tie bērni nebūtu, es domāju, ka man būtu daudz grūtāk. Nu, vienkārši ikdienā to visu ar tādu paceltu galvu varbūt iziet tam visam cauri. Jo tā apziņa, ka tiem bērniem tā ir vienīgā bērnība, un tā saprašana, kad viņi teica, var aiziet jebkurā brīdī, un tās būs vienīgās atmiņas, kas viņiem būs, tas deva ļoti lielu spēku ikdienā. Tas deva abnormāli lielu spēku. Piedomāt pie katra mirkļa, lai viņi to neatcerās kā kaut kādu murgu, bet viņi to atcerās kā kaut kādu jā, tas nebija viegli, bet mēs tur darījām to kopā, mēs darījām šito kopā, un tā tas šobrīd ir. Tā tiešām ir, ka bērni atcerās to laiku ļoti pozitīvi. Atmiņā tas ir palicis kā tāds fantastisks, pozitīvs laiks kopā ar tēti, neskatoties uz ļoti, ļoti, ļoti smagu ikdienu. Tas, kādā veidā mēs atradām viens otru caur tiem 6 gadiem, gariem slimības gadiem, kādā veidā mēs izveidojām attiecības un pārveidojām attiecības ar savām ģimenēm, gan es ar savu, gan vīrs ar savu, kādā veidā bērni skatījās uz vīru tajā pēdējā gada laikā, kad vīrs nomira. Nu, savā ziņā tas ir to vērts. Nu, tas ir to vērts iziet, es domāju, tādā veidā, kad tā ir tā pieredze, kas mums bija vienkārši visiem kopā jāaiziet. Un tad bērni šobrīd runā par nāvi, un bērni šobrīd runā ar saviem tuviniekiem par nāvi, un ar mani par nāvi tik viegli, tik atvērti. Man liekas, tas ir tas, ko mēs esam ieguvuši. Mēs kā ģimene, kā saime, tas ir tas, ko mēs esam ieguvuši. Un es esmu, ja vīram bija jāaiziet tam cauri un jāaiziet, lai mēs apkārtējie iemācītos no tā, tad es domāju, ka tā ir, nu, tas ir fantastiski.